Pagājušā gada pavasarī plašāk iepazītā dziedātāja Beatrise Heislere, kura ar dziesmu On the Way Home tika izvēlēta dziesmu konkursa Supernova. Pusfinālam klajā laidus jaunu dziesmu Dance, kas you need it. Dziesmas autors ir mūziķis un dziedātājs Edvards Grieze, to producējis mūziķis Roberts Petersons, bet šorīt Beatrise un kopā arī ar Elīzu Apini ir pie mums viesos. Labrīt, mēs! Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt šajos ziemīgajos laikapstākļos aiz loga, bet it kā jau pavasara pirmais mēnesis ir sācies. Tā noskaņa arī tāda ir, kas tajā sirdī valda šajā laikā. Protams, pavasars sirdī ir, bet kāda laika apstākļa ir, ar tādiem jādzīvo. Jābauda katra diena. Un tā arī. Gads ir salīdzinoši nesen iesācies, tāpēc kādi varbūt ir tavi mērķi, muzikālie mērķi, ko tu esi izvirzījusi sev šim gadam? Viens mērķis bija izdot šo dziesmu šī gada sākumā un, protams, arī strādāt tālāk pie citām dziesmām. Iespējams, uz gada beigām varētu padomāt par kādu mazu albumu. Varbūt sākt pie tā strādāt vismaz, bet kopumā parādīties vairāk kaut kur cilvēkos un dot to mūziku. Redz, tas pirmais mērķis ir izpildīts, dziesma pirmais mērķis ir izpildīts, tas bija svarīgākais mērķis tā kā uz šobrīd. Pastāst nedaudz plašāk par to dziesmu un kas ir tas žanrs, kāds tur ir un tas būtiskākais, ko tu vēlēsi arī pateikt savam klausītājam? Par žanru runājot, tas ir synthwaves, Latvijā vēl ne tik ļoti populārs. Tas ir tāds 80. Nostaļģijas ietekmēts žanrs, kuram ir iezīmes uz to tādu elektronisko mūziku un viss. Bet dziesma būtībā ir par to, ka nevajag ļaut savām kaut kādām šaubām un citu cilvēku sasniegumiem ietekmēt to savu mērķu nostādīšanu un sekošanu tam. Tas ir tas, ko es arī aicinu visus skatītājus darīt, ir sekot saviem mērķiem, neskatoties uz to, ka apkārt varbūt kāds tur ir ticis pie augstā kamata vai vēl kaut kā citādāk. Tieši kā reiz dziesmā ir minēts High Class by Friday Morning Sun, kas tieši mums aiz logiem ir. Tā kā nestrausieties par to, ja kāds cits it kā ir sasniedzis kaut ko vairāk, jo tā nav tava dzīve, tavs dzīves ritējums un tava mērķi ir tas, uz ko tev jāfokusējas. Starp citu, kā tev ar dejošanu? Tev tiešām arī dejot patīk? Vai tas ir vairāk tāds? Jā, man patīk dejot. Teiksim, varbūt man nav tāds pamats dejošanā, bet savā nodabā mājās viņamsim gatavojot ēst noteikti. Pat gatavojot ēst var dejot? Jā, vienmēr var dejot pie jebkādas situācijas. Nu ko, brīnišķīgi, es domāju, ka mēs vēlam, lai šie arī gada izvirzītie mērķi noteikti piepildās, bet šorīt tas stāsts, ko vēstīja, lai tad tādā akustiskā versijā skan arī pie mums un arī visiem klausītājiem. Jā, paldies. By Wednesday morning sun, but you call me back on wayside. Dance, yes, you want it. I never wanna see you cry. It's gonna be all messed up in the morning. Dance, yes, you want it.
dance, dance, 'cause you want it. You know I'm gonna dance, dance, 'cause you need it. You know I'm gonna dance, 'cause I want it. Dance, 'cause I need it. Dance, because I need it now. Dance, 'cause you want it. I never wanna see you cry. It's gonna be all messed up in the morning. Dance, 'cause you want it. Dance, because you need it now. Jū! Nu skaisti, Beatrice Heisler pie mums forši tie mērķi ir izpildīti. Tas mums pirmais mērķis. Ja? Nu, tiešām, kā jau minējām, vēlam, lai izdodas arī visi atlikušais. Jā, un jāsāk jau vienmēr ir ar pirmo.